Kamēr eju uz prāmu, es tomēr pastāstīt. Vakar gāju ar Jūrmalu saurietu Liepājā skatīties. Un tur staigā divas meitenes, staigā sēž divas meitenes, atkal staigā divas meitenes. Tad viena sieviete ar kādiem astoņiem vīriešiem pēkšņi atpūšas. Tad atkal divi puiši savā starpā, tad atkal meitenes. Nu, kāda atsevišķa persona gadījās, bet pārsvarā bija tātad divi, vai nu, kā saka, viena sieviete uz astoņiem. Un saprotiet, tas novērojums tāds, ka tie, kas bija pa divi, viņi bija baigi laimīgi. Sievietes varētu teikt kusa no tā, ka viņas bija pa divi, ja? Tāpat, protams, sieviete ar astoņiem vīriešiem bija starā, bet tur, kur bija pārītis, nu, kādi divi vai cik tur bija pārīši, vīrietis un sieviete, varēja just, ka kaut kas neiet. Cilvēki tādas tostās kaut kā, nu, kā teikt, raustās, ja? Kaut kādas problēmas nevar atrisināt. Nu jā, mēs cepamies, un tad labākais risinājums, protams, sieviete ar sievieti, vīrietis ar vīrieti, vai nu ritīgi, zini, vienu ņem priekšā astoņu. Tā ir mūsdienu supermodernā pasaule. Fuck. Es atvainojos. Nē, nu, jā, tā ir tā saucamā laime. Tā mūsdienu laime. Labi, čau.